klausāties skanošais Latvijas Bankas raidierakstu. Šodien studijā esam trīs eksperti, divi no tiem ikdienā uzrauga, ko dara un cik pareizi dara Latvijā finanšu institūcijas. Es, Laura Trēmena, Latvijas Bankas ilgtspējības projektu vadītāja, vadīšu šo sarunu, un man ir pievienojusies kolēģe Natālija Koževņikova, kura ir kredītiestāžu uzraudzības pārvaldes daļas vadītāja un ikdienā nodarbojas ar mazāk nozīmīgo kredītiestāžu uzraudzību un uzraudzības horizontālajām aktivitātēm, tostarp ilgtspējas jomā. Labdien! Un studijā ar mums ir arī Ieva Putraniece. Viņa ir kredītiestāžu uzraudzības pārvaldes vecākā uzraudzības eksperte un Ieva ikdienā nodarbojas ar nozīmīgo kredītiestāžu uzraudzību Latvijā sadarbībā ar Eiropas Centrālo banku un nodarbojas arī ar ilgtspējas jautājumiem. Sveiki, priecājamies par šeit. Pagājušā reizē mēs pārunājām visai plaši, kāda ir ilgtspējas būtība, saikne ar finanšu nozari, pieskārāmies arī tādiem terminiem kā ESG, labvēlīga ietekme, taksonomija, zaļmaldināšana un citiem. Un šodien un turpmākajos divos raidījumos mēs tad runāsim par tām mūsu ikdienišķajām finansiālajām izvēlēm, ko tad zaļi mēs Latvijā varam izvēlēties. Es esmu bijis viens no tiem cilvēkiem, kas domā, ka vispār nav labi būt par parādnieku, bet tajā pašā laikā mēs apzināmies, ka esam parādnieki nākamajām paaudzēm, jo mums ir jāveicina ilgtspējīga attīstība. Vai aizņemties vispār ir ilgtspējīgi? Un vai aizņemties mēs varam ar ilgtspējīgā veidā? Par to runāsim mēs šodien. Un es pirms šī ieraksta veikšanas nedaudz paskatījos internetā, kāda vispār ir zaļo kredītu aizdevumu vēsture, un jāsaka, ka tā nav tāda pavisam ierasta lieta, un pirms sākuma meklējami 2005. gadā. Tas bija laiks, kad ASV viena komercbanka izsniedza aizdevumu būvniecības uzņēmumam, lai tas būvētu ilgtspējīgu ēku. Un kopš tā laika viennozīmīgi, mēs varam just to ilgtspējas klātbūtni arī kredītu jomā, ir uzlabojušās mūsu iespējas saņemt zaļus kredītus un finanšu pakalpojumus, piemēram, ēkas renovācijā, elektroauto iegādei vai kādas energoefektivitātes tehnoloģijas uzstādīšanai uzņēmumā, kas samazina emisijas, lai mēs iesildītu šo sarunu par zaļiem kredītiem, aizdevumiem. Tas pirmais jautājums jums, kolēģis, vai kredīti un aizdevumi? Tas ir viens un tas pats vai kaut kas pavisam atšķirīgs? Jā, droši vien es tad uzņemšos atbildēt šo jautājumu. Un īstenībā jautājums ir ļoti labs, jo ja mēs pavērojam, kā mēs ikdienā runājam savā starpā, mēs ļoti bieži lietojam gan kredītus, gan aizdevumi. Un pēc būtības tas ir ļoti pareizi, jo tā funkcija abiem terminiem ir ļoti līdzīga, pat vienāda. Mēs runājam par naudas, lietas, aizdevumus kā termiņu, uz konkrētiem nosacījumiem, vairākām pusēm savā starpā vienojoties. Tomēr, paskatoties no juridiskās perspektīvas, tad atšķirība ir, un tā atšķirība ir tieši terminoloģijā. Jo, ja mēs skatāmies, kas ir aizdevums, tad aizdevums tiek definēts civila likumā, un tas ir ļoti visaptvarošs. Tas aizdevums ir pilnīgi viss, ko mēs saprotam ar kredītu vai jebkuru citu veidu aizdevumu. Savukārt kredīts ir definēts kredītiestāžu likumā, kurš attiecās tieši uz kredītiestādēm. Līdz ar to, ka ar kredītu mēs saprotam jau specifisku produktu, ko izsniedz kredītiestāde. Pieņemsim, ka es tev, Laura, aizdodu tagad līdz marta beigām 20 eiro. Respektīvi, mēs esam savā starpā vienojušies gan par termiņu, kad tu man atdosi, cik lielā summā tu atdosi, respektīvi 20 eiro tu man atdosi, tad šis ir aizdevums. Savukārt, ja tu aizies uz kredītiestādi, paņems kredītlīnijas pusgadu, tad tur jau būs atkal nosacījumi citi, tas ir pusgads, būs procentu likme, ko tu atdosi kredītiestādē, tas ir kredīts. Galvenā atšķirība ir terminoloģijā, aizdevums visaptvaroša, kredīts jau ir kaut kas specifisks. Tas sanāk tā, ka, ja piemēram, es dodos uz banku vai kādu citu kredītiestādi, prasu naudiņas, tas būs kredīts ar procentiem. Ja? Un, piemēram, ja es vēlēšos vispārīgi tā izņemties no tevis arī tos paši 20 eiro, tad tas būs aizdevums vairāk. Pareizi, tā arī tas ir, bet kas ir tāda vēl viena niansa, ko es uzsvēršu, ka kredīts, ko tu būs saņēmis bankā, viņš arī ir klasificējums kā aizdevums. Te noteikti ir vērts pieminēt, ka atbildīgs klients vienmēr rūpīgi izlasa līguma nosacījumus, un parasti tur arī ir sadaļa ar būtiskākajiem terminiem. Ja par kaut ko rodas šaubas, tad vienmēr ir vērts pārprasīt un precizēt jautājumu tieši jūsu izvēlētajā kredītiestādē, lai visiem ir vienota izpratne par tiem lietojumiem terminiem. Kas ir zaļie kredīti un kā tos atšķirt no nezaļiem kredītiem? Jo skaidrs, mēs
ejam kredīti iestādes mājaslapā, un tur mums nav ar lieliem burtiem rakstīts, šeit ir zaļais kredīts ar zaļiem burtiem vai zaļu fonu. Kas ir tie veidi, kā mēs vēl citādāk varētu? Īstenībā pāris mājaslapās ir parādījies arī, kad ir pie šiem kredītiem parādās uzraksts zaļais, tā kā tas atvieglo klientiem. Bet, protams, pēc būtības arī zaļie kredīti ir un paliek kredīti to klasiskajā izpratnē, kā bankas produktam, tam ir tās pašas īpašības un raksturlielumi. Nu, kā tad izpaužas tas zaļums? Ja skatās no kredītiestādes skatu punkta, tad zaļais kredīts ir tāds kredīts, kas atbilst kredītiestādes ilgspējas mērķiem. Tātad, kas palīdz sasniegt izvirzītos mērķa rādītājus ilgspējas jomā. Savukārt no klienta skatu punkta svarīgs ir kredīta mērķis, kur šie līdzekļi tiek izlietoti, tas var būt ieguldījums ilgspējīgākos risinājumos, tehnoloģijās vai produktos. Klientam zaļie kredīti var būt izdevīgāki to nosacījuma dēļ. Par labumiem gan mēs noteikti vēl parunāsim arī tālāk sarunas laikā. Nav taču tāda situācija, ka zaļie kredīti eksistē tikai tādēļ, ka bankai ir kaut kādi tie zaļie mērķi, kas ir jāsasniedz. Tas ir saistīts arī ar risku pārvaldību, vai ne? Protams, ir arī nianses sevas risku pārvaldībā, bet tur ir jāskatās tiešām tā ļoti, ļoti plaši un jāatcerās, ka gan mēs kā patērētāji redzam to pieprasījumu un ar savām izvēlēm balsojam par to zaļumu. Arī finanšu tirgus dalībnieki, viņiem ir savi pienākumi, lai visiem kopā sasniegtu šos te zaļos mērķus. Un tātad, ja gan mūsu izvēles, gan kredītiestāžu piedāvājumi, viņi palīdz sasniegt šos te kopējos zaļos mērķus, tad tas noteikti atbilst zaļā kredīta būtībai. Iedomājamies situāciju, es ražoju makaronus, spirālītes. Es kvalificētos zaļam kredītam vai nē? Nu, jāatzīmē, ka nav tāda ļoti strikta vienota zaļo kredītu definīcija, un katra kredītiestāde pati definē, kādas tad ir šo zaļo kredītu pazīmes, kritēriji, un tieši tāpat katra kredītiestāde pati nosaka, vai un kādi īpaši nosacījumi būtu šiem zaļajiem kredītiem piemērojami, un pati piedāvā kaut kāds jau gatavus risinājums programmas. Ieskatoties kredītiestāžu mājaslapās, mēs redzam, ka tas arī labprāt informē klientus par šiem risinājumiem. Zaļie kredīti tātad ir paredzēti šiem ilgspējīgiem, vidai draudzīgiem mērķiem, piemēram, CO2 emisiju mazināšanai vai jaunu vidai draudzīgu tehnoloģiju izstrādei. Un attiecīgi gan uzņēmumi, gan fiziskas personas var pieteikties šādiem kredītiem. Arī tevis pieminētais šo te makaronu ražotājs noteikti var atrast sev atbilstošu piedāvājumu. Piemēram, ja plāno kādu ražošanas tehnoloģiju nomainīt uz ilgspējīgāku. Arī fiziskām personām jau šobrīd ir dažādi risinājumi. Un mēs noteikti sagaidām, ka nākotnē gan priekš juridiskām personām, tātad uzņēmumiem, gan priekš fiziskām personām piedāvājumi kļūs aizvien vairāk. Ok, tas tā kā būtu ražošanas uzņēmumiem, bet, nu, piemēram, ja es būtu pakalpojums sniedzējs un ja es cilvēkiem izīrētu supervaroņu vai ugunsdzēsēju tērpus, vai arī es varētu kvalificēties? Bišķiņ atkārtošos, jā, ir jāskatās, kā es tos līdzekļus izlietoju. Tātad primāri ir nevis tas, kas es esmu, bet tas, kur es šos te līdzekļus ieguldīšu. Tāpēc, ka es šobrīd varu būt gana zaļš, piemēram, jau šobrīd nodarboties kādā no tām nozarēm, kas gan pēc taksonomijas, gan arī vispār ierasti sabiedrībā tiek uzskatīti par zaļu, un turpināt kaut kādās zaļos savos risinājumos ieguldīt. Un tikpat labi es varu būt šobrīd tāds klasiski, nu, kā tiek lietots, brūnās nozares pārstāvis, bet tāpat laikā es vēlos šo te piesaistīto finansējumu ieguldīt kaut kur procesā, lietā, kas man ļauj kļūt zaļākam. Un šis pozitīvais devums uz to nākotni, tātad šī zaļā transformācija, mana mainīšanās uz šo ilgspējīgāko pusi, būtu tas priekšnosacījums, lai es varētu klasificēties zaļā kredīta saņemšanai. Protams, ka te ir ļoti būtiski atzīmēt, ka arī Latvijā piedāvājums zaļo kredītu pusē viņš tikai to. Bankas vēl tikai definē šīs definīcijas, kas ir šie zaļie kredīti. Pakāpeniski parādās jau noformulēti priekšlikumi piedāvājumi klientiem, bet, nu, kā es minēju, mēs noteikti sagaidām, ka tas attīstīsies un arī tas klientu pieprasījums noteikti būs tas, kas var vēl vairāk veicināt. Tātad, ja es nākšu pie bankas ar vēlmi, ka vēlos ieguldīt kādā zaļā projektā, tad vismaz šobrīd mēs esam dzirdējuši no savas puses, tad bankas arī meklē labākos risinājumus un visi kopīgi mēs tagad varam attīstīt arī šo jomu. Natālija, tu minēji, ka šobrīd zaļo kredītu faktorus
tās īpašības, kas piemīt zaļajiem kredītiem, bankas nosaka pašas. Vai, jūsuprāt, šīs prasības būtu nosakāmas kaut kā likumiski vai regulējuma jomā? Vai tomēr šobrīd tas labākais ir atļaut bankām pašām definēt, kas ir zaļais kredīts? Noteikti jāatcerās tas, ka šobrīd šis ietvers regulatīvais, viņš tikai attīstās. Un mēs visi esam vēl ļoti gara ceļa priekšā. Un, protams, ka uz priekšu noteikti daudzas lietas tiks vairāk regulētas. Bet nu, mēs šobrīd necenšamies skriet vilcienam pa priekšu. Noteikti ir jāļauj arī nozarei pašai definēt ietveru. Un tikai kopīgiem spēkiem mēs varēsim atrast to optimālo risinājumu. Kā viss vēl ir priekšā. Jā, tieši tā, viss ir priekšā. Un kā jau tu sākumā arī ieskicēji par to, ka tas ilgspējīgo un zaļo kredītu tā vēsture, nu viņa ir salīdzinoši nesena. Viņa tikai tagad attīstās. Sākumā bija pirmie iedīgļi, tad to regulējums. Un šobrīd mēs esam tajā stadijā, un mēs visi esam vienās kurpēs, un mēs visi šo ceļu ejam un veidojam kopā. Kā kopš zaļo kredītu pirmsākumiem šie zaļie kredīti vispār ir mainījušies? Un cik lielu daļu vispār zaļie kredīti veido no kopējā kredīta apjoma šobrīd. Šis ir īstenībā arī tāds labs sākums, ar ko tu sāki šo sarunu, kur tu ieskicēji šo vēsturi. Un būtībā tā jau arī bija, ka bija tikai dažas šīs finanšu institūcijas sākotnēji, kas izveidoja produktu, kas bija orientēts uz zaļajiem projektiem. Bet tā mērķis principā bija lielie uzņēmumi. Tie bija lielie uzņēmumi, valdības projekti. Taču laika gaitā, kā arī Natālija tagad minēja, ir parādījusies gan sabiedrībā interese, ir aktualizējušies ilgtspējas jautājums, līdz ar to ir arī pieprasījums. Un kā ekonomikā tas notiek, ja ir pieprasījums, ir arī piedāvājums. Un šobrīd, ko mēs redzam, ka ir izveidoti produkti ne tikai lieliem uzņēmumiem, bet arī privātpersonām un mazajiem vidējiem uzņēmumiem. Šis fakts principā pats par sevi ir ļoti pozitīvs, jo zaļo kredītu attīstība liecina arī par to, ka finanšu nozare sāk apzināties savu lomu ilgtspējas nākotnes veidošanā. Skatoties arī tālāk, mēs paredzam, ka gan produktu attīstība turpināsies, gan arī izsniegto zaļo kredītu apjoms turpināsies, jo tas iest roku rokā principā gan ar politiskajiem uzstādījumiem, ar ilgtspējas mērķiem valstī. Bet, ja mēs runājam par apjomiem, nav šīs vienotās definīcijas, un tas ir šķēršļs, lai varētu pateikt skaidru apjomu, cik tad zaļo kredītu šobrīd ir izsniegti. Vienīgais, ko mēs varam darīt, mēs varam apzināt publiski pieejamo informāciju, un kā piemērs es varētu minēt pavisam nesen izdoto Eiropas bankas iestādes pārskatu par zaļajiem kredītiem un esošo tirgus praksi kopumā, un šajā pārskatā blakus citai informācijai arī minēta apjomi. Izejot no šī pārskatā minētās informācijas, izsniegto zaļo kredītu kopsuma, jeb šo apjoms ir apmēram 4,5% no visa kredīta iestāžu kredīta portfeļa. Bet, ko es vēlos lūgt, vērtēt šos datus, kas ir minēti šajā atskaitē, diezgan kritiski, jo kāds šie dati tika vākti, tad dati tika vākti uz brīvprātīgas anketas pamata. Un ja tā ir brīvprātīgas anketas pamats, tad saprotam, ka ne visas iestādes aizpildīja, līdz ar to jā, noteikti būtu jāvērtē šie dati kritiski. Vēl atcerējos, kas bija ļoti interesants fakts šajā atskaitā, bija tas, ka no šiem 4,5% lielākā daļa ir izsniegta tieši privātpersonām, nevis juridiskajām. Bet kā mēs saprotam, tieši uzņēmumiem arī ir būtiska loma ilgtspējas mērķu sasniegšanai. Līdz ar to es domāju, ka tas ir tas sektors, vai tas ir tas virziens, kur mums būtu arī turpmāk jāstrādā, lai attīstītu gan produktu klāstu tieši šim sektoram. Varbūt ejot vēl tālāk uz Latvijas situācijas, tad principā šeit mēs saskaramies ar to pašu situāciju, kas ir Eiropā, ar tiem pašiem šķēršļiem, ka mums nav šīs definīcijas, līdz ar to mēs skaidru apjomu nevaram pateikt, bet arī apzinot mēdijas vai publiski pieejamo informāciju, līdz šim izsniegtais zaļo kredītu apjoms Latvijā ir mērams vairākos 100 miljonu eiro. Ko vēl mēs redzam arī to, ka kredīta iestādes ir paredzējis budžetā finansējumu zaļajiem kredītiem, līdz ar to mēs varam paredzēt, ka šis apjoms tikai turpinās pieaugt. Kāds labums man no zaļā kredīta izvēles, vai tiem ir kādi īpašāki nosacījumi, citas īpašības? Protams, ņemot vērā vispārējo politiku un to, ka ilgtspējas mērķi šobrīd ir mūsdienas kārtībā un viņi ir uz palikšanu, tas ir nenoliedzami, parādās tendence, ka zaļajiem kredītiem ir izdarīgāka nosacījuma. Kā piemēru var minēt tos pašus kredītus mājokļu energoefektivitātes uzlabošanai vai elektroauto iegādai, kam ir labāka nosacījuma, izdevīgāka procentu likuma.
tomēr katrai kredītiestādei, un tas ir būtisks, jo nosacījumi var atšķirties. Līdz ar to, ja ir pieņemts lēmums, ka man ir nepieciešams finansējums un es vēlos tieši ilgspējas finansējumu, tad būtu ieteikums paskatīties kredītiestāžu mājaslapās, kāds ir katras iestādes piedāvājums, jo tas nav kā apsolījums, ka zaļajam kredītam būs īpašāki nosacījumi. Līdz ar to izpētam, izvērtējam un, protams, izvērtējam arī savas pašas individu iespējas atdot pēc tam šo kredītu. Kā zaļie kredīti var palīdzēt man ietaupīt ilgtermiņā un virzīties uz ilgtspēju? Un kādēļ man tādi būtu jāapsver, izņemot to, ko mēs tikko izrunājām? Lai atbildētu šo jautājumu, būtiski uzsvērt, ka ir tādas savai divas dimensijas, kā uz šo skatīties. Pirmkārt, tas ir mans privātais ieguvums un ir arī kopējais sabiedrības ieguvums. Līdz ar to tātad divi veidi, mani individuālie lēmumi un iepratī uzvedības maiņa par labu ilgtspējības idejai, par labu šīm te kopējām sabiedrības interesēm. Par privātajiem labumiem mēs jau nedaudz iesākām runāt, bet varbūt paturpinot šo domu. Protams, ka privāti ieguvumi ir vairāki, un būtiski liela daļa no tiem ir tieši ilgtermiņa labumi. Piemēram, iegādājoties energoefektīvu mājokli, man samazināsies šī mājokļa uzturēšanas, jeb respektīvi apkuras izmaksas. Un tieši šis arguments bija būtisks, kad pagājušajā gadā Latvijas Banka pārskatīja uz aizņēmējiem vērstos makro uznaudzības pasākumus, jeb borrower-based measures, skan ļoti sarežģīti, bet es cenšos izskaidrot, ko tas nozīmē praksē. Kvantitatīvo atbildīgas kreditēšanas ierobežojuma mērķis ir mazināt varbūtību, ka aizņēmējs uzņemas pārāk lielu nastu, nespēj sekt kredīta maksājumus. No otras puses, tas mērķis ir arī mazināt aizdevēja, jeb kredītiestādes, zaudējums gadījumā, ja aizņēmējs tomēr kļūst maksāt nespējīgs. Tātad mērķis ir pasargāt abas puses, lai viena neuzņemās par daudz, savukārt otra, gadījumā, ja problēmas tomēr rodas, nezaudē pārāk daudz. Praksē ar šiem ierobežojumiem ir viens aizņēmējs privātpersona ir saskāries, jo vēršoties kredītiestādē pēc kredīta, parasti tik vienu klientu informē, kāda ir tad maksimālā summa, ko man var piešķirt, kāds ir maksimālais termiņš, uz kuru man šo kredītu var piešķirt. Tas viss tiek izvērtēts, ņemot vērā gan klienta ienākumus, gan pieejamo nodrošinājumu, citus parametrus. Tad lūdzu pagājušajā gadā tika pieņemts lēmums mīkstināt atsevišķus kvantitatīvos kreditēšanas ierobežojumus. Tajos gadījumos, ja kredīts tiek piešķirts energoefektīvu mājokļu iegādei. Un tas iemesls, kāpēc mīkstināšana bija izdarīta, manas pieminētais ikmēneša ietaupījums uz apkuras izdevumu samazinājuma rēķina. Man rodās papildus līdzekļi, ko es varu novirzīt kredīta ikmēneša maksājumam. Tagad ļoti svarīgi ir atzīmēt divas lietas. Pirmkārt, gala lēmumu par šiem tie ierobežojumiem pieņem katra atsevišķa kredītiestāde. Tie nevar būt maigāki par tiem, kas minēti normatīvajos aktos, bet stingrāki gan. Un otrkārt, protams, ka kredīta ņemšana, neatkarīgi no tā, vai tas ir vai nav zaļš, ir rūpīgi jāizvērtē, jo tas ir ļoti nopietns lēmums. Ir jāizvērtē, vai jūs varat šādu kredītu atļauties, vai varēsiet iztikt ar tiem līdzekļiem, kas paliek pāri pēc ikmēneša maksājuma veikšanas. Arī tajās situācijās, kad procentu likmes pieaug, kā mēs to novērojām iepriekšējā gadā, piemēram, vai arī, kad neplānoti samazinās jūsu ikmēneša ienākumi. Un, protams, ka bez privātajām interesēm es noteikti aicinu ikvienu atcerēties arī par šo pieminēto kopējo sabiedrības atbildību. Ja vēlamies kaut ko patiesi mainīt, mums katram ir jāsniedz savus ieguldījumus. Un tāpēc, pieņemot lēmumu par šo kredīta līdzekļu izlietojumu, es aicinātu kā vienu no kritērijiem paturēt prātā arī šo ilgtspējas aspektu. Ne tikai savas, bet arī visas sabiedrības interesēs. Jā, varbūt vēl papildinot Natāliju par šīm sabiedrības interesēm arī valsts, protams, veicina un vēlas veicināt sabiedrības intereses kopumā. Līdz ar to ir pieejams arī dažādas valsts atbalsta programmas. Ja ir izlemts par labu investīcijām energoefektivitātes uzlabošanai, kā piemēram varam minēt vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas un Altum piedāvātos atbalsta programmas. Šo programmu salīdzinājums ir atrodams arī EKLV mājaslapā, kā iesaku noteikti izvērtēt, tur ir skaidrs sadalījums un būs iespēja saprast sev, vai šie nosacījumi ir atbilstoši tieši jūsu vēlmēm. Tāpat atbalsts programmas, lai uzlabotu energoefektivitāti, ir pieejams arī uzņēmējiem, gan kredītu, gan garantiju veidā. Par šiem programmām arī informācija ir atrodama Altuma mājaslapā. Protams, gan iedzīvotājiem, gan komersantiem, lai izvēlētos savām vajadzībām vispiemērētāko finansējumu zaļo
finansējumu, ir jāveic izpēte, lai apzinātu, kāds piedāvājums vispār ir tirgu, respektīvi, ko piedāvā kredītiestādes, kādi tie nosacījumi, kādu atbalstu sniedz valsts, un tad saliekot visu šo informāciju kopā, izdarīt lēmumu, kas ir vislabākais attiecīgajā situācijā. Paldies, jā, ļoti pozitīvi, ka arī Latvijas Banka skatās tā ilgtspējas virzienā. Precizēsim, Natālija, kāds bija tas īpatsvars no ikmēneša ienākumiem, ko var novirzīt kredīta maksājumiem pirms jaunajiem noteikumiem un pēc? Pirms šīm izmaiņām maksimālais apjoms, ko varēja novirzīt kredīta maksājumiem, bija 40%, tad pēc šīm izmaiņām tie jau ir 45%. Kopumā, ja mēs runājam par šiem zaļajiem kredītiem, tad jā, tur jau visa tā būtība ir vērstos to, lai tas būtu ilgtspējīgi mērķu sasniegšanai, attiecīgi tas noteikti atbilstam kopējiem ilgtspējas konceptam. Jā, viennozīmīgi, jo ka mēs zinām, ka viens liels un svarīgs aspekts ir pārējais, un lai būtu pārēja, ir nepieciešams finansējums, un finansējums ir tas, ko sniedz kredītiestādes, un līdz ar to aizņemties pie ilgspējīgajiem mērķiem, tas ir domāt ilgtermiņā zaļi. Bet, protams, vēlreiz mēs atgādinām, ka izlemjot par labu kredītam, mēs izvērtējam savas iespējas aizņemties atbildīgi un izpildīt savas uzņemtās saistības. Paldies, kolēģi! Klausītāji, paldies un uz sadzirdēšanos nākamajos ierakstos par mūsu iespējām Latvijā izvēlēties zaļos ieguldījumus un apdrošināšanu, kā arī pensiju produktus.